I don't mind a little mess, just wanna stay with you, and we'll do anything that we want today. Won't be scared of falling down no more. So take me away. Kā, nu, agri vai vēl savecēsi, jā, un tad atkal kāds atbalstīs tevi, teiksim, jā, tā ļoti primitīvi. Bet nē, es domāju, ka katram jaunam cilvēkam ir ļoti svarīgi, lai viņam pareizajā brīdī būtu apkārt kāds atbilstošs cilvēks, kas viņu papildus motivē. Protams, ir vecāki, ir skolotāji, bet piemēram, der kāds biznesa coach vai mentors vai kāds cits, teiksim, sabiedrībā ietekmīgs cilvēks, kurš to jaunietu nedaudz pavirzītu uz priekšu. Tāpēc es domāju, ka arī katra uzņēmēja pienākums ir savu vārtavu tajā ieguldīt, lai mēs dienas beigās iegūtu kvalitatīvāku sabiedrību nākotnē, kas spēj attīstīt Latviju un arī Latvijas, kā saka, biznesu un politisko vidi. So take me away, some other place.